Čau visiem maniem sekotājiem, kas jau ir piesakojuši un kas varbūt pat vēl sekos. Tagad stāstīšu ļoti daudzos video, jo tāpēc, ka es jau tagad it kā mēģināju ierakstīt, bet man sanāca, lai tie tikai apmēram apstāstīt par dokumentiem, un es jau tā centos īsi. Tās bija kaut kāds 20 minūtes. Es zinu, ka 20 minūtes cilvēki neklausīsies, tad ir gandrīz live video jātaisa. Bet es centīšos ierakstīt tādiem īsākiem posmiem, jo tad es vienkārši vairāk varu apstāstīt par katru certifikātu un vispārējo. Sākšu es ar savu pirmo pieredzi, apstāstīšu, ja tā kā šodien vēl varbūt īsti šajā video nepieķeršos dokumentiem, es tikai tīri iesākšu stāstīt apmēram, lai jūs zinat, par ko būs tā runa, ja? par ko es stāstīšu savos video. Mums man rakstīja gan komentāros, gan arī privāti rakstīja vēstulēs, kas tad ir vajadzīgs, ja? Un kā tu tur nokļuva un vispārējais. Tāpēc es arī izdomāju, ka es filmēšu tos video, jo vienkārši man sanāk individuāli katram šausmīgi daudz rakstīt. Bet es centīšos, baigais montētājs es uz video neesam, bet es centīšos tiešām pēc iespējas sīkāk un smalkāk izstāstīt. Tātad 2022. Gada 10. maijs bija mana pirmā diena, kad es uzkāpu uz kuģa. Tas bija Polijā Dokos, un kā es līdz tam nokļuvu. Tātad bija Covid laiks, un kā jau jūs zināt, viss bija aizslēgts, arī es kā pavārs, man darbs nebija, jo ēdināšana arī bija slēgta. Un tad es domāju, ko darīt, un tajā laikā man tētis strādāja Ventspils ostā, un viņam tur bija pazīšanās ar darbiniekiem, kas strādāja uz Stena-Line, tas ir prāmi līnija, pasažieru prāmis, Ropaks tipa, tātad, ja tur brauc gan fūras virsū, gan arī pasažieru brauc. Tad caur pazīšanos, tad viņš man tur sapazināja ar vienu puisi, kas tur strādāja uz tā kuģa, un tad viņš man teica, ar kādu aģentūru, kas Stena-Line sadarbojās, iedeva kontaktus, es uzzvanīju, un es viņam saku, kad es esmu pavārs ar tādu un tādu gadu pieredzi, man ir certifikāts, diploms, ka es esmu pabeidzis pavārs, un kas man ir jādara un kādi papīri man ir vajadzīgi, lai sākt strādāt pie jums. Viņi ļoti pretīm nākoši tātad man atsūtīja uz e-pastu visu nepieciešamo, ko man vajag. Un tad jau es sāku atkal zvanīties, interesēties, tātad, ko var izdarīt un tā. Un jums, teiksim, es ieteiktu tagad ļoti populārs ir aplikācija LinkedIn. Viņš ir kaut kas līdzīgs kā Facebooks, apmēram, ja? Tikai viņš ir praktiski vairāk saistīts tieši ar darbiem. Uztājas profilu, ja? Tad obligāti ir jāuzstājas CV angļu valodā, kur būtu vēlams arī pat, ka ir jau ierakstīti arī visi tie certifikāti, kas jums būs uz rokas, teiksim, jo ar visiem arī pat varbūt datumiem klāt, jo katram certifikātam ir kaut kas ir beztermiņa, bet pamatā viņiem visiem ir gads, 2 gadi, 4 gadi, 5 gadi, un tad ik pēc to laika atkal ir jāatļauj. Un tad vienkārši skatās tos piedāvājumus, kur kas ir, un tad sūta projām, jo tas nav kā, varbūt, jūs iedomājaties Latvijā, ka tur aizsūt, un tur nav tomēr konkurence, jūrā ir ļoti liela. Un arī šobrīd, kur es strādāju offshore'os uz bāržu, godīgi sakot, es nezinu, kā es tur tiku, jo šī kompānija pati mani sakontaktēja. Un tā kā, teiksim, citam varbūt noveicās un tiek uzreiz, tā kā manā gadījumā uz Stena-Line es atceros, ka 29. aprīlī, 22. gadā es tātad noliku to pamatu, ko man vajadzēja, tos dokumentus, 2 pirmos, un tad
pirmdienā, tad es viņiem aizsūtīju, ka man viņi ir, un pirmdienā jau viņi man zvanīja un piedāvāja darbu. Ja, tā kā steidzīgi vajadzēja vai kā, bet jā, ar to ir jārēķinās, jo es zinu, ka ir cilvēki, kas arī ir ieguldījuši naudu šajos certifikātos, ja, jo tas nav lēts prieks, tas sākums ir diezgan sālīts, un tad sanāk, kad cits ir mēnesis varbūt sēdējis mājās un gaidījis to darbu piedāvājumu, cits ir varbūt pat arī, es esmu dzirdējis, ka arī pat pusgads un gads pat ir bijis. Jā. Tā kā lūdzu sakojam līdzi, es centīšos diezgan intensīvi, tagad ātri, ik pēc varbūt dienas, 2 dienām tātad likt iekšā, ja, jo es tos video saīsināšu tā līdz 5 minūtēm, es tā plus mīnus centīšos, ja, tad es apstāstīšu par to katru certifikātu, tad kur es viņus gāju, cik viņi izmaksāja, cik ilgā laikā to es varēju izdarīt un uz cik ilgu laiku viņš ir derīgs. Ja, tā kā sekojam līdzi un gaidam.